Jau vairāk kā 2 mēnešus Ogrā un Ikšķelē darbojas pašpalīdzības grupas cilvēkiem, kuru aprūpē ir tuvinieki ar psihiskām saslimšanām. Saskaroties gan ar cilvēku kūtrumu, gan atsaucību, darbs tiek turpināts, saka pašpalīdzības grupu vadītāja Ikšķelē Ilze Sauleskalne. Tie visi cilvēki iet cauri līdzīgai pieredzē, ja? un tad viņi vēl atrod kādu vēl līdzīgāku, nu, teiksim, kur, piemēram, satuvinās sievas, kurām vīri ir slimi, piemēram, vai atnāc mātes, kurām ir apmēram vienāda vecuma meitas, ja, slimas. Nu, tas ir tas galvenais, kas ir pašpalīdzības grupas princips, ja, savstarpējā palīdzība. Psihiskās saslimšanas, sevišķi šizofrēnija, ir smaga un jūtīga tēma. Cilvēki ļoti negribīgi par to runā publiski, norāda Ilze. Tomēr pašpalīdzības grupas piesaista aizvien vairāk dalībnieku, nodrošinot palīdzības sniegšanu tiem, kas nereti atstāti novārtā. Parasti jau centrālā persona ir tas slimnieks. Ja? Viņš tomēr saņem atbalstu. Viņš saņem atbalstu no mediķiem, viņš saņem atbalstu no tuviniekiem. Ja? Tajā pašā laikā tuvinieki paliek novārtā. Viņiem nākās bieži vien upurēties, ja? Un tas prasa ļoti daudz resursus no viņiem. Viņiem tāpēc ir, es domāju, vajadzīgs tas atbalsts un tas, ka māte grib arī citus ģimenes locekļus atvest uz grupu, ja, lai viņi gūtu to informāciju un pieredzi, kas ir iespējama pašpalīdzības grupā. Ja. Tas ir tikai pozitīvi. Pašpalīdzības grupas ir ilgtermiņa projekts, tikšanās notiek reizi mēnesī. Grupa ir atvērta un jebkurā brīdī tai var pievienoties jauni dalībnieki. Cilvēkiem nevajadzētu baidīties, jo viens no galvenajiem grupas nosacījumiem ir konfidencialitāte, uzsver Ilze. Dāts Stribotska, Zanda Treško, Ogras televīzija.